Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kreisajā spārnā iekārtota jauna pastāvīgā ekspozīcija Mūra nojaukšana, kas spēcīgi trāpa mūsdienu trauksmainajā un nedrošajā laika izjūtā, lai gan ir veltīta Latvijas laikmetīgās mākslas avangardiskajai lomai valstiskās neatkarības atgūšanas periodā no 1985. Līdz 1991. Gadam. Telpas centrā liekot Sandras Krastiņas gleznu apzeltītie jātnieki. Darbs apzeltītie jātnieki ir glezno 1989. Gadā, kad Padomju Savienība, kad bija jau tā sajūta un visapkārt, ka beidzot tas viss sabruks. Bet nevar saprast, vai tomēr sabruks. Un darbs ir par varu, par varas simboliem. Atmodas laikā māksla kļuva par pretošanās formu un pārmaiņu veicinātāju, tāpēc izstāde liek domāt par kultūras un radošās brīvības nozīmi. Notika pilnīgi apvērsums laikmetīgajā mākslā. Mainījās padomu mākslas uzstādījums un pateicoties tam perestroikas, Gorbačova atklātības laikmetam, mākslinieki pilnībā mainīja mākslas formu. 80. Tas ir tāds tā kā sprādziens. Izstādes nosaukums atsaucas uz pirmo video instalāciju Latvijā – Kristapa Ģelža darbu Mūra nojaukšana, kā simbolisku dzels priekškaru krišanu. Latvijas mākslā 80. Gadu otrajā pusē un 90. Gadu sākumā mākslinieki sevi spilgti piesaka ar instalācijām, performancēm, tiek izdot žurnāls Avots un parādās monumentāls neoekspresionistiskas grafikas, kā arī laikmetīgās glezniecības formas. Tas ir ļoti saistīts ar vispārējo liberalizāciju un ar pirmajiem kontaktiem, kas māksliniekiem rodas ar rietumiem, vispār ar saskarsmi un tādu lielāku brīvību, bet, protams, tie ir arī plašāki procesi sabiedrībā. Tas radīja tādu ļoti spēcīgu, radošu koncentrāciju gaisā. Izstādītie Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kolekcijas darbi, tostarp Frančeskas Kirkas, Helēnas Hendriksonas, Ieva Siltneras, Ivara Poikāna, Andra Breža sveikums, kritiski vēršas pret padomi sociālistisko realitāti, vienlaikus radot arī skaudru šodienas aktualitāti. Ukraiņiem ir jānosargā savu neatkarību, mums toreiz viņa bija jāatgūst, un māksliniekiem bija milzīgi nozīme tajos politiskajos procesos. Faktiski mākslinieki, mūziķi, rakstnieki, viņi bija tās politiskās domas arī avangardā un padomju iekārtas kritikas arī avangardā. Atkal ir tas laiks, kad šī agresīvā vara nav kopā redzama, bet viņa mums tepat blakus ir. Un paskatieties uz visiem pārējiem izstādes darbiem, tur tā individa, trauksme, cīņa, bailes, apņēmība, tas viss šajos darbos ir, un es domāju, tas ir par šodienu. Izstāde pavada arī īpaši izstrādāt izglītības programmu dažādām auditorijām un video interviju sēriju ar māksliniekiem. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.